Kaspars Bērziņš nogādā bumbu tālāk Jānim Strelniekam. Tas nesaprašanās arī Latvijas izlasē kļūda laukuma vidusdaļā. Ātrais uzbrukums ir galu galā rezultatīvs ar diviem metieniem. Strelnieks ir ticis pie bumbas, norāda sadarbības turpinājumu. Atkāpjās no viņas sedzējs. Strelnieks atrod labākā pozīcija aizsošo Bertānu, kurš trāp tālmetienu. Mārtiņš Mejers pie bumbas, spēl viens pret vienu ar muguru pret grozu. Viltīgi nospēlē pretinieks, bet tomēr situācija labvēlīgi noslēdzās Latvijas izlasē. Šķēla ar bumbu, tālāk Mejeram, pustālais un 23-13 pēc 10 spēlētām minūtēm Arēnā Rīga. Feiners, garām gājiens un vēl viens pārkāpums un arī divi punkti. Joprojām nevienu rezultatīvu metienu otrajā ceturtdaļā Irānai. Nākamais tās mēģinājums. Laba pozīcija un ar noteikumu pārkāpumu izdodas arī iespaidīgā veigā pabeigt uzbrukumu Irānai. Tadī Burzmā krūts metiens, kur izdodas arī bloķēt Latvijas izlases aizsardzībai. Daudzkārt jau esam dzirdējuši sirēnu. Ātrais pretuzbrukums un par spīti pārkāpumam. Dairis Bertāns šajā reizē neapturams. Ļoti maz rezultatīvs sniegums pirmajā puslaikā. Tagad vēlreiz Dairis Bertāns uzlauž pretinieku aizsardzību. Pats gan punkts negūs, bet Kaspars Bērziņš ar vieglu rokas pieskārienu pieliek punktu spēles pirmajam puslaikam. Tāds ļoti dinamisks otrā puslaika sākums. Mejers pats arī soda laukumā pāris sekundes atrodas viens pats kavējs aizsardzībā Irānas izlase. Samainās pozīcijām tagad Peiners ar Bērziņu. Bērziņš arī ārpusē Mejerīs no distances un trīs punkti. Bērziņš vēl tālāk pasašņikam un izdodās izspēlēt līdz pat grozā apakšai. Spēle viens pret vienu, ļoti nesekmīgi izspēle ārpusē, piespēles ceļā jau ir Aigars Čēli, iesāk ātro pretuzbrukumu un piespēle Andžam Pasačņikam, kurš līdz stīpai neaizsniedz, bet tomēr precīzi pabeidz uzbrukumu un gūs divus punktus. Pirmajā spēlē pret Japānu nākam pirmdien, kur arī nevar lepoties ar gariem augumiem, vismaz šajā pirmajā spēlē Latvijas izlase būs favorīti, un kā ies tālāk, tu redzēsim, tagad izdodas bumbu atgūt. Pasačņiks divi punkti ar soļu. Viņš pats izmainījis pretinieku, tiek pie diviem gūtiem punktiem un vēl arī pavisam maznozīmīgu piezīmi, kur kā atkārtojumā vairāk kārt varam pārliecināties, pašatnikam pilnīgi noteikti netraucēja. Trenerim pagāstīm daudz iespējas redzēt tos, kuri arī cīnās par vietu pēdējā 12-niekā. Pasačņīgs tagad bloķē pretinieku un vēl viena epizode aizsardzībā, kas liek uzgavilēt Arēnas Rīgas līdzējiem. 85-48 ir šīs pēdējās pārbaudes spēles beigu rezultāts.